Čau! Atrodamies Somijā, kādus 10 km aiz Pello. Nobraukt 1200 km šodien, neskaitot prāmi. Un rīt palikuši vēl 400 un esam mūsu mīļajā altā. Jā, laiciņš labs, silti. Apģērbti mēs esam nevis tāpēc, ka mums ir augsti, bet tāpēc, ka te ir pilns ar knišļiem. Miljards odu un mošku. Un te uztaisījām pa pirmajam kokteilītim par godu, pirmajam pitstopam un baudam. Baudam vakaru. Ļoti skaisti. Knišļu kompānijā. Daudu knišļu kompānijā. Mēs neesam vieni. Atrodamies kaut kādā karjerā. Jā, kurā atradāmies arī pagājušā gadā. Nekas īpaši nav mainījies. Nekas nav. Bet vieta laba. Palikšanai kā reizi. Jā. Te var taisīt pat kaut kādu nelielu pozitīvus festivālu. Par pozitīvus. Kilometrs no mūsu galvmērķi, bet pēc kaut kādiem 5 km ir robeža. Bet tā kā naftas valstī ļoti dārga degviela, tad mēs pielēsim pilnu vāku šeit. Vēl Somijā. Somijā. Arī jau 10 vismaz centi dārgāk nekā iekšzemē bija. Nekā kā 200 km atpakaļ. Jā. Iesim, nopirksim kādu suvenīru. Tev vizuļus. Cepuri, ja būs. Pirms gada gribēju nopirkt, nenopirku, visu gadu nožēloju, domāju, ceru tagad atkal to nopirkt. Es varbūt ziemas cepurs jau kādu iepirkšu. Jā. Iesim nu? Uzvalds bifeldu. Austrālijas bifeldu. Pagaidu, viņš pareizi dar... Ā, nē, šitā. Pagaidu, nē, šitas, kur ir pirīkšā, vai es saprastu. Tā skaisti būs priekšā. Skaisti būs šā vai tā. Fantastiski. Pamazu tā drusku. Smieklīgs ir komiski izskatās. Bet varēju nopirkt arī omīti sadīto. Par 31 eiro. Viss tās jau fantastiski, bet 31 eiro. Tas to nemaksā. Es jau domāju, ka ne. Paprastīsim omītiem. Vai šur ir mans Mercedes. Ko es gribēju nopirkt. Viņš vēl joprojām ir Mercedes, vai ir man kaut kas, kaut ko mēs... Uz Opel vēl, ka? Uz Opel? Nu, esam labi iepirkušies. Mercedes, diemžēl, nebija, bet dabūjām kadrs pa BMW. Nu, tādam. Vietējiem. Piektā sērija. Nav simjorka kaņešana. Nu, normāli, braukt vēl. Pa 12 eiro elegants cepurs.
Nu labi, braucam uz... Tālāk uz ziemeļiem. Jā. Te braucām. Mēs mani skatāji skatījāmies. Jā, iepis. Es jau uzslēpšu bāzi mūsu, pendu pret neko, elpi, baudam malu un ēdam krevetes un iesam tūlīt copēt. No krasta? Iesam. Šodien krasta copēt. Skaldīsim, nu, kā vienmēr, mērķi zivs. Mēnce, sūds. Nē, nu mērķi zivs ir lases. Un nu, jānoķer lases, jo katru gadu mēs esam noķēruši pa lasiņu. Uz maizītēm. Lai rītā uz maizītēm būtu ko uzlikt. Ķersim, kamēr nenoķersim. Cerams. Cerams, ka noķersim. Krevetes neja lielas. Garšīgas. Neviena nav saspiest, sabojāt. Tas ir fantastika. Tikai jālas viņiem nav latvieši. Jā. Latga uz kontrabandu salas. Mēs kontrabandā ievedām diezgan daudz valstī. Es ceru, ka mums pietiks. Baigi daudz neievedām. Baigi daudz neievedām.
mēs nezinām, ko būtu ar to prasta. Laiks ir daudz korš. Liels, liels, nedaudz nevien filmīt. Karās sūdi, bet beigās zāles. Es mēs plaucām agrāk, ka tās zāles nebūt. Tad ir zāles. Tāpēc, ka tie sūdi darāt. Zāles vairāk. Nezinu, kā saucās to sūdi. Saigi, saigi. Es saku viņu no vēpa. Tāpēc mūsu mērķi teikt, ka mani mēnci vai foreli. Nē, foreli nav vasa. Vakarīgi. Saliksim manu sūdu ar tavu. Jā, cik smāks. Domāju, pagaršoju viņu. Ko? Nu, jā, pagaršoju. Nu, pagaršoju šit tāds lielāks. Vai, nostīšu. Nu, tev jau patīk. Patīk. Tev jau No krastas ir labi. Nē, bija diršana. Pieskrūvēt vismaz. Jā. Nu, normāla mencela. Nu, priekš krasta. Ar pilkariem tas nekas nav. Priekš krasta. Kilo, ne? Nu, jā. Tad to var laist vaļā, kur pirms tam noķēt. Tad viņi vajag dabūt kaut kā. To, ko pirms tam, to mēs atlaidīsim, protams, bet šī to jāņem, tas ir vakariņas, tur nav variantu. Cik tev aug? Vairāk. No krastas ir labi. Copē. No krāsta. Bija forši.
labi. Labs stāsts sanās. Vai kā kājāns lidojas, lai gaita kājāns līdz nosēdīt. Vai kā jūs redzēsiet, kā kājāns, bet blaku sēdīs paicauni. Tā neaizdod garām. Vai kā mums tur ir ziltiņas nomest, mēs izpilējām ziltiņas, ko mēs redzēs tu cepsi. Un kājāns te patās nolaidās blakus. Vai kā jūs redzēt, tur filīni, nu sūri mētājās. Un viņi nosēž uz blakus un rīt. Un skalda. Un skalda. Es jums parādīšu, kur redzi cep. Vai kur redzi cep. Uz filiņas. Tā, lai nedomātu, ka tas ir blefs. Jā. Kā īsts pavārs, kā īsts... Kāpēc kā? Nu jā. Es gribēju teikt, kā īsts šef pavārs, jo nu, šef pavārs duži tu neesi. Labi. Kā lai ņem? Jā. Nu, vai kur atkal esmu mēs? Es domāju, es pa dažiem labiem šef pavāriem pat varētu. Nu, pakonkurēt. Jā. Par to neviens toši nešaubās. Vai, ka mēs redzam mani un redzam tās ķidiņas. Un redzam visu laiku apkārt lidojot kājāni. Bet viņi vairs nesēžās. Viņi tepat nosēdās man blakus. Un rīja. Labrīt. Vai tu tādu drusku ieņēmām? Mēs cīņu vienu svoguļu. Kurš nečit galvas savu. Bet laiks fantastisks. Jābrauc zaļu. Thank you.
Šis agri no rīta. 12. Šodien pamodāliet. Izdomājām, ka jāuzta vakardienas saskaldītā zivtiņa. Nekas jau te nav tādas mazas asarīšas. Bija paltasiņš 6,5, jā. Mēnesa kaut kāda 8-nieca, 10-nieca nevarēja saprast uzreiz. Mēnesi mēs atlaidām uzreiz. Mēs esam labi maksimumi. Tā ir catch and reels. Catch and reels, jā. Šodien arī divus vilkus atlaidām. Pa nakti viņi padzīvoja nometnē. No rīta kastē. Atlaidām. Mēs viņus atlaidām. Kā paltu sēns vakardien. Ko vilku? Viņi kaut kā uzreiz laikam sasāvīja. Lai man nav pie jāpisā. Thank you.
4. Diena šajā līdzi. Un mums ir palicis tikai viens džeks. Viens litrīts. Un te vēl drusci. Kaut kā būs jāiztiek. Tā izdzīvot. Edis vēl krāts. Bet nu laikam celsies. Šodien iesim forelēs. Edis noskatīja ezeriņu galvenos. Iesim lūkoties, kas tur ir. Edi, celsies? Jā. Edis celsies. Paēdīsim rokas un iesim. Obligāti. Esam nobraukši mazu gabaliņu, cik ceļš ļāva. Tagad iesim kalniņā augšā. Meklēt ezeriņus. Pa nakti izdomājam tur nepalikt. Pamakšķerēs un nāks atpakaļ. Mērķi zivs forele. Nu, gatavs? Lai atpieksim filejas vai pasaules zivs? Šo zin? Kas ir tur? Lai izdomāsim noķersim, tad izdomāsim. Tā kā būs ļoti daudz jānes, tas bieži vien filējas. Senīts kurš tā pilnā. Ubi. Nu jau tārpēns ir dēdams. Dēdams. Kaut kas līdzīgs mūsu apškūzīt. Seņmērts varam taisīt. Esam uzkāpuši kalniņā, apmākuši pie vienu maz ezeriņu. Un tad nogājām krāp kilometru. Mums nosmīt rādi. Mums nevaram kāds ne. We'll be right back.
Esam kalna ekspedīcijas galvpunktā. Nu, aiz tā kalniņa, aiz pusotru kilometru ir vēl viens ezers, laik labais, bet uz to mēs laikam neiesam. Jo atnākot līdz šeit, jau bišķiņ pizduhas gandrīz pietrūk. Paldies Dievam, odi dzinu uz priekšu. Jā, jau mežā odi miljards. Tagad uztaisīsim zupiņu. Paskaldīsim kaut ko drusku un iesim tālāk. Jā. No kalniem esam atgriezušies, taisīsim masālītas zivtiņas. Nekad nepieļaujiet kļūdu, neņemiet cukuru graudos. Un pēc tam jādomā, kā viņu sasmalcināt. Arī naģikam, re, kur ir pieskaldītās forelītes. To līdz apilēsim. Nezinu, vai tāds drīkst ņem? 30 cm drīkst, 100 punkti. Jā. Ir tu 30? Tieši, 32. Man jau acis piešauk no šitām lietām. Labi. Tā jau forelītes smukas. Kā jau vienmēr? Kā jau vienmēr. Ja aizies uz maizītēm. Tas bija izdzīvošanas jautājums, tad citu varētu arī pat mazākas ņemt. Vispār tur bija dafīgā forelītes. Mazās bija dafīgā. Skaldījās bez savas jēgas. Jā, kā, pa divām līdzi nāca katrā otrā metienā ārprāt. Un sportis sūdiem atkal. Bija vislabākie. Lucky John, nereklamēšu, jā. Sūds, Lucky Johns, salīdzinot ar Barkley zivtiņām. Esam 4 dienas nodzīvojuši mūsu mīļajā līcī netālu no Alpas. Tagad braucam uz krabi līci, jo tajā fjordā nevienu krabi nedabojām. Vai nu viņa tur nav, vai nu baigi maz, vai nu mēs nemātam ķert. Prieši krabi krītiņu dzīvi vedam no turienes. Smirt mašīnā nenormāli. Normāli. Jā, sāk pierast. Jā. Esam atbraukši uz burvīgo krabi līcīti, kā mēs viņu saucam. Ja mums mērķis dzīves ir krabis, izmantosim dažādus tiešanas veidus. Riedēm? Jā. Ar murdiem, ar televizoriem. Ar legāliem un nelegāliem paņēmieniem. Uzdevums noķert krabi. Ot šeit ir šitiem tieši tā noslēgšā kuģa. Te viņi ir dafīgā. Skaties, cik dzidrs ūdens pasaka. Un te arī mēs paskaldīsim kādas mēncas nedaudz, bet galvenais ir tomēr krabis. Ķērām krabis tikko. Diemžēl nebija ieslēgta kamera. Bet divus krabīšus dabūjām. Zivis šeit nav. Bet krabi te ir daudz. Krabi tādi. Nekas īpašs. Murtiņos neliet. Ar ko tu tādi nodarbojies? Neko.
Parādi, kas tev katliņā. Āhā! Kontrabanda, ne, bet malu zvejniecība, ja? Nu, kaut kā. Es jau nezinu likums. Bet man jau liekas, ka var. Ja izdzīvošanas jautājums, zīves šeit noķert nevar šinī fjordā. Un ēst mums nav ko? Un ēst mums nav ko. Tikai viss dzēriens beidzies. Dzēriens arī starp citu. Un, nu, prābi tā tad izdzīvošanas jautājums. Drīkst. Nu, labi. Baigaršīgi. Žēl mainīgi, ka jūs neesat mums. Žēl. Nu, re. Likās, ka pa īsu ar diviem krabiem aizgājām noķert vēl divas. Reku uzvārījām. Metīsimies virsū. Ar kaut ko redzēt nevar. Nu, vai ka var? Tik zem. Ja nevar, tad tagad var. Uzvārījām, reku, divi vēži. Mums, pravda, vēl viens murniņš stāv iekšā, bet, nu, ja pat būs tur, laidīsim vaļā, mēs jau neesam nekādi šitie gaļinieki. Cik var apēst, tik apēdam, pāri jau atlaižam. Reizēm tikai kājām dievo. Nu, par putniem neaizmirstam. Par mazāko brāli jādomā. Štelnieks visam. Sāmu štelis. Sāmu štelis. Mums neko nevajag. Hai. Hai. Sāmi. Nu, esam atnākuši. Beidzot, mūsu ceļa mērķis ir sasniegts, jo mēs visu laiku braucām uz šito punktu. Šeit ir ļoti interesanti trolmums un tas zeme, kur troļi pārvērtušies par akmeņiem. Tā, nu. Hop! Lūk arī viņi. 14 troļi šeit bija cīnījās ar ciklopiem un beigās zaudēja. Un ciklopi pārvērtās pēc tam par norvēģiem. Ready! Ready! Got
mani dzirdi? Ko tu saki? Es te klinti augšā. Ko? Neredzu. Te. Labi. Pašā augšā. Dolomīca. Īpaši priecīgi viņš šeit ir pa Dolomīcu. Kas viņiem laikam ir maz. Stājāties pie upītes. Pastīties, kā uz vēlu veicās. Speciālistiem Rīgas tālu. Nu, Edi, ievērtē savu māju. Nu? Neko ar sēviem apauguši. Nā, tur ir rādiņas. Vienam iekšā. Vienam iekšā? Jā. Un te jau viņi guļ, mēs jau kā pa gultu staigām. Jā? Te viņi dzīvo? Ā, te pirtiņā. Pirtiņā? Mažu kā pirtiņā. Ā, nē, viņi kā šeit vāru visu laiku laiku saprēšu. Te viņi kurina? Ā, nē, es taisu. Paši domos dzīvot. Ā, kā uz logiem bija. Traki, grūti sāmiem. Esam Sāmu galvaspilsētā. Karasjok? Karasjok. Apstīsimies Sāmu. 3000 dzīvotāji dzīvo šeit. Jā, un rekur centrs. Nāk direktors, man liekas. Lamāties. Interesanti. Pats kāds būs ielausties, man teikt. Nevar. Viss ir aizslēgts. Tomēr nakts ārā. Pa kāju. Var. Viss ir ciet. Nekur mūs nelaiž iekšā. Galvaspilsētas centru mēs varam apstīties. Viss aizslēgts taču. Jā. Liek viss rakstīts, kā Sāmi būvē. Nu kā būvē, bet kā. Jā. Alks parādās. Āle. Aleka. Jā, interesanti. Jā. Pirmā mūža aleka. Jā? Bieži tādas negadās. Un reko ķerot alec, iznāca arī šitās, te. Mums filmēs, kā es viņu palaižu? Jā. Šito... Šitās es savai palaidīšu. Labi. Ir ieslēgts, jā? Ķermot forelītes. Mazās forelītes būs pavadījis. Šitāds kukainīts iznāca ārā. Laidīsim atpakaļ. Nu, laižam, protams. Gaļa jau mums nevajag. Dienbrieži. Kurien jūs?